Re, viss ēters ir te! 40 minūtes vienmēr ir baigi īsas. Darba dienas izskaņā interneta žurnālista Tori LV redakcijas telpās norit podkāsta ieraksts. Pie mikrofoniem žurnāliste Rita Ruduša, literatūrzinātnieks Kārlis Vērdiņš un portāla galvenais redaktors Henriks Elijas Zēgners. Podkāsta diskusijas pamatā ir Kārļa Vērdiņa raksts Špikotāja atmiņas jeb mīlas vārdi Latvijas humanitārajām zinātnēm, kas 1. Septembrī nopublicēts Satori LV. Raksta mērķis bija mazliet atgādināt Latvijas sabiedrībai, ka mums vienmēr ir dažādas aktuālas problēmas, ko risināt, taču augstākā izglītība, manuprāt, ir tāda ielaista vaina, ielaista sāpe mūsu valstī, kur mums vajadzētu tomēr pamatīgi reformēt, lai tā būtu laikmetīga, konkurētspējīga un sniegtu maksimālu labumu Latvijas iedzīvotājiem. Gan podkāsts, gan Kārļa Vērdiņa raksts ir daļa no Satori LV priekšvēlēšanu projekta Balso par kultūru, kura veidotāji analizēs, cik veiksmīga bijusi Latvijas nesenā kultūrpolitika un kā to varētu uzlabot. Man liekas, šie notikumi un aizvītie gadi ar pandēmiju ir novaduši daudzus cilvēkus situācijā, kur izvēle, par ko balsot, nebūtu vairs nav tik skaidra, varbūt kā tas ir bijis agrāk. Un tad mēs mēģinām saprast, kas ir tie labākie kandidāti. Un loģiski mūsu specialitāte ir kultūra, kultūrpolitika, arī politikā. Mēs esam neizbēgami ierāvušies arvien vairāk un vairāk iekšā. Un tad attiecīgi ar 4 rakstu, 4 podkāstu, 4 diskusiju un 4 video klipiņu tādu kopējo sēriju, mēs spriežam par to, kas būtu labākā izvēle šajās vēlēšanās. Visu septembri otrdienās laikmetīgās mākslas festivāla Survival Kit paspārnē notiks diskusijas ar deputātu amata kandidātiem. Diskusijām, ko vadīs žurnāliste Rita Ruduša, skatītājiem būs iespējams sekot līdzi un ar jautājumiem iesaistīties gan klātienē, gan tiešsaistē. Vārds kultūra vai kultūras izglītība vai kultūras infrastruktūra parādās partiju programmās uzkrītoši reti. Mēs gribētu uzdot jautājumus par šīm tēmām, lai nofokusētu gan deputātu kandidātu, gan arī vēlētāju uzmanību tieši uz kultūru. Projektā Balso par kultūru ir 4 lielās tēmas – kultūras finansējums, kultūras izglītība, kultūras infrastruktūra un identitāte. Pirmajā diskusijā deputātu amata kandidāti runās par kultūru izglītību. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija. 88. gadā.